Labdien, cienījamā ministre, Nacionālā kultūras centra direktori, Dūnas kundze, visi klātesošie. Šodienas kāpēc īši jautājums, kāpēc izglītībai vajag kultūru, nebūs manas runas zinātniski pierādāms. Šodien vairāk es sniegšu ieskatu kā ilgadēju skolotāju, izglītības iestādes vadītāju un tagad jau kā komisijas vadītāju. Izglītība un kultūra ciešā mijiedarbībā jau dziļi ir iesakņojusies sabiedrībā un tāpat vairs nav atraujama viena no otras. Lūk daži piemēri, kas liecina to, ka vārdu izglītība mēs bieži vien lietojam sakabē ar kultūru. Kas tad ir primārais ģimenē – izglītība vai kultūra? Vai jums ir atbilde? Strādājot skolā, izglītībā mans mērķis vienmēr ir bijis bērns. Bērns, kas ar savām tradīcijām, ieradumiem nāk no savas ģimenes. Bērns, kas ierodas skolā ar ģimenes gaidām un sabiedrības gaidām no skolas. Un tad ir jautājums, vai viņš ierodas izglītoties, vai iegūt kādas kultūras apvāršņas. Un mums katram ir pieredze par to. Es jums gribu izstāstīt vienu ļoti spilgtu stāstu no savas piektās klases. Mums kādu rītu latviešu valodu skolotāja teica, mēs šodien iesim uz koncertu. Mēs visi ļoti sapriecājāmies, ka mums būs tā iespēja iet uz koncertu, nevis mācīties gramatikas kategorijas. Un viņi mūs aizved uz mežu. Mēs sasēdāmies uz celmiem. Un viņa lika klausīties putnu balsis latviešu valodas skolotāji. Šo gadījumu atceros ļoti spilgti, gan šīs idejas pēc, gan arī tāpēc, kā reaģēja klases biedri. Daži par to bija sajūsmā, un daži, nu, piektā klase, saprotiet paši vecuma posmu, smīkņāja par to. Un man liekas, ka šis ir ļoti labs piemērs kultūras un izglītības sakabei, un arī tam, ar kādām sajūtām par kultūru skolā ienāk bērns. Un kā vecāku teiktais spēj palīdzēt vai ietekmēt tālāk tam ceļam, kuru virza pedagogs. Kas ir primārais skolā – izglītība vai kultūra? Vai skolā mēs apgūstam tikai mācību priekšmetu? Es domāju, jūs man piekritīsiet, kad es teikšu nē. Un tas, ko mēs darām skolā, ir lielā mērā atkarīgs no pedagoga fenomena. Mums katram ir atmiņā kāds pedagogs, kurš ir mūs iedvesmojis un iedevis kaut ko vairāk nekā vienkārši 40 minūšu stunda. Arī pedagogam tas ir izaicinājums īpaši mūsdienu sabiedrībā, kā veidot stundu vai kā vadīt mācību priekšmetu vai pasniegt saturu netradicionālāk formās, kas jauniešus un bērnus spēja uzrunāt. Strādājot skolā, man bija tāda tradīcija, ka es ēnoju 7. Klases skolēnus un jāsaka, viņiem nav viegli dzīve, jo 3. 4. Stundā es gāju visu dienu līdz viņiem klāt stundās un es jau biju piekususi. Tāpēc, ka katrs skolotājs mēģina izdomāt arvien aktīvākas, interesantākas formas, jo tas šobrīd ir tā kā modē grupu darbi un pāru darbi. Manā pedagoģiskajā praksē viens no spilgtākajiem un liekam arī mīļākajām mana darba formām, ko es gribu pieminēt un par ko runā arī absolventi tiekoties, ir dzejas vakari. Mēs vienkārši nemācījāmies dzeju stundā, mēs rīkojām dzejas vakars, kur ir iespēja runāt dzeju, kur ir iespēja uzaicināt ciemiņus, vecākus draugus, kur ir iespēja socializēties, paplašināt valodas krājumu, kur ir iespēja uzdrīkstēties, attīstīt savas runas prasmes, visas šīs kompleksās prasmes, kuras ir ļoti grūti vienā mācības stundā apgūt. Un vai šeit ir vietā jautājums, kas ir primārais skolā izglītība vai kultūra? Man liekas, ka svarīgi
Ja mēs runājam par šiem vārdiem, svarīgi, ja mēs skolēnam spējam piedāvāt notikumu. Notikumu, kurš, ja tas būs gan empātisks, paliks viņa atmiņā. Kultūra ietekmē to, kā mēs uztveram pasauli, vērtības, pārliecību, tradīcijas, kā uztveram sabiedrību, kurā dzīvojam, ģimene, vienaudži, skolotāji, kā mēs komunicējam viens ar otru, valodas bagātību, komunikācijas veids. Un mēs redzam, ka arī šeit kultūra un izglītība iet roku rokā. Gatavojoties nākt pie jums šodien ciemos, es apjautāju savus bijušos skolēnus, kas ir tas spilgtākais, ko viņi ir piedzīvojuši skolas somas sakarā. Un tas, kas man pārsteidza, jūs varbūt nē, bet tas, kas man pārsteidza, bija tā milzuma lielā dažādība. Gan Covid laikā, gan pēc Covida. Kā mēs esam spējuši, un šeit paldies skolas somai, kā mēs esam spējuši skolēniem piedāvāt notikumu. Protams, ka literatūras fani teica, ka izrādes, koncerti, kur mēs esam bijuši, bet kas man izbrīnīja tieši tā dažādība, jo viens bioloģijas fans zēns teica, ka viņam vispilgtāk ir palikusi atmiņā dabas muzeja nodarbības par sēnēm. Savukārt viens IT guru teica, ka toreiz, kad mēs Covid laikā attālināti pētījām dizainu pilsētu vidē, man šķiet, ka tas bija mans spilgtākais piedzīvojums. Savukārt, kad es runāju ar Valmieras drāmas teātra direktori, viņa par skolas somu teica, ka šis projekts ir izcils integrēšanās piemērs, ka tieši nelatviski runājošie bērni, vai kuriem ir problēmas ar latviešu valodu, vislabāk var piedzīvot tieši latviešu kultūru. Kāpēc es minu šos piemērus? Tāpēc, ka skolā mācību standartā praktiski pie visām tēmām ir tāds punkts, ka pedagogam maksimāli šo tēmu saistīt ar dzīves piemēriem. Un to ir ļoti grūti izdarīt. Trigonometrijā vai atrodiet tos veidus, kā mēs varam saistīt ar dzīves piemēriem. Un skolas somas piedāvājums ir lielisks veids, kā profesionāļi to var sasaistīt ar to reālo dzīvi un līdz ar to arī mākslas saturu. Tāds kopsavilkums. Izglītība mūs izglīto, sniedz zināšanas, attīsta prasmes un dod pieredzi mūsu izaugsmē. Savukārt kultūra paver redzesloku un sniedz notikumu. Un tas ir cieši saistīts. Tā kā tajā stāstā par trīs vardītēm, ja jūs zinat, viena vardīte dzīvo pie dīķa, viena purvā un viena pie ezera. Un viņas nesaprot vienu otru, kaut gan viņas visas ir vardītas. Un viņas nesaprot tāpēc, ka tā dzīves pieredze viņām ir aprobežot šajā teritorijā. Dīķu vardīti redz tikai savu ekosistēmu un puru vardīti savu kultūrai. Šai kultūrai ir šī iespēja paplašināt, pavērt izglītības vārtus. Es ilgu laiku, būdama pilnīga izglītības nozares fane, bija pārliecināta, ka cilvēka stumbru, cilvēka pamatu veido izglītība. Jo, paši saprotat, skolotājiem varbūt arī tā ir jādomā, ka personas pamatā ir izglītība, ko iemāca ģimene, ko pēc tam māca skola. Tikai nesen es mainīju savu viedokli. Un es sapratu, ka visa pamatā ir kultūra, tas galvenais ir kultūras stumbrs, un uz tā mēs tikai varam veidot izglītību, barojam saknes, mums plešās vainaks, bērns nāk no ģimenes vidas, arī tā ir kultūra. Es ļoti novērtēju Latvijas skolas somas darbību, jo programma ļauj katram bērnam piedzīvot notikumu, atvērt pasauli plašāku.
Es ilgi domāju par šiem jautājumiem, vai izglītībai vajag kultūru, vai kultūrai vajag izglītību. Es domāju, ka neviens šeit klātesošie zālē neapstrīdēs šos jautājumus un atbildēs ar jā. Un pašā nobeigumā es gribu sakot paldies skolas samai, pateikt arī labu ziņu. Es ceru, ka jūs jau to zinat, bet ja nezinat, tad es to pasaku. Tad mēs esam saimā, mēs esam likumdošanā šobrīd nostiprinājuši skolas somu ne kā projektu. Tas nozīmē, lai katru gadu nav jāpierāda sevi, jācīnās par izdzīvošanu un jācer, ka būs finansējums, bet mēs esam ielikuši likumā kā pamatbāzes finansējumu. Tas nozīmē, ka skolas somai būs būt. Pirmo soli mēs esam veikuši, un nākamais solis, kas mums ir kopīgi darāms, un es ceru, ka jūs man piekritīsiet, ir attiecīgi finansējuma palielinājums, jo šis finansējums, kas šobrīd ir katram skolēnam, es negribu teikt, ka nav nopietni, bet ir paplašināms. Paldies!